Nu, lūk, bet Valmieras teātris uz Rīgu atvedis lielu popularitāti guvušo izrādi jauniešiem Labie bērni. Vairāk par to mums pastāstīs Valmieras teātra direktore Evita Sniedze un aktieris Pauls Iklāps. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums studijā. Izrāde, es saprotu, ka tā ir tīri jauniešiem domāt. Ja par mūsdienu aktuālajām sociālo tīklu lietošanas tendencēm un to, ko tas viss var nodarīt. Nu, tīri jauniešiem, bet arī, protams, viņu vecākiem. Bet, nu, tas, ka, protams, Valmieras teātris turpina savu ceļu iet jauniešu virzienā, skatīties izrādes, veidot izrādes, kas būtu mērķēts tieši jauniešiem un bērniem. Un šis ir viens no tādiem brīnišķīgas sadarbības ar Kultūras akadēmiju. Pagājušā gadā, šī gada pavasarī beidz Kultūras akadēmija Elmāra Senko un Māris Ķemels kursus. Un tad tika iestudēt diplomdarbu, un šis ir taisīts kā viens no diplomdarbiem, to šī gada nominants režijā Reņis Suhanovs veidoja, un vienkārši izrāde ir tik laba, ka mēs viņu nolēmām atstāt repertuārā un rādīt Rīgā. Tikai Rīgā? Šobrīd tikai Rīgā, jā, lai būtu tuvāk lielākai auditorijai, jo var piebraukt jaunieši, bērni, gan no Kurzemes, gan no Vidzemes, gan Rīdzinieki, protams. Jā, Labie bērni mūzikas namā Daile, es tā saprotu, vai ne, oktobrī un novembrī, bet... Un decembrī. Arī un decembrī. Un turpmāk. Bet, Paula, ko jūs atveidojat šajā izrādē? Kā cik tas stāls, jā? Es šajā izrādē esmu cilvēks bez vārda, bez nosaukuma, vienkārši S burts. Un es atveidoju tādu cilvēku, kurš neļauj informācijai pazust. Es esmu cilvēks, ir uzfilmēts video, ir noticis kaut kas briesmīgs, kā paši bērni saka. Nu, ir jau ar briesmīgs. Un tad mēs jau nezinām, vai ir briesmīgs. Mēs zinām, ka kaut kas ir nofilmēts, un es esmu tas cilvēks, kurš vienkārši neļauj šo informācijai pazust. Visi viņi dzēš ārā, liek mieru tai lietai, viņi domā, ka viss būs kārtībā, bet te uzrodos es un nostrāžu vienu podziņu un viss nodēļ. Lai skatītāji zinātu, ko jūs stāstat, teiksim, izprast to kontekstu, vairāk noteikti jāpastāst arī par ideju. Tad skolnieci ir bijusi Ballītē, vai ne? Un viņi atklāja, ka kaut kas par viņu ir nofilmēts, kas varētu izplatīties tālāk. Apmēram pareizi. Tas ir patiesībā izrāde balstīt ir uz dokumentālu stāstu par amerikāņu futbola komandu Ohio, kur puiši pēc futbola spēles. Nu, viņiem bija Ballīte, tā kā amerikāņu futbola tajā līgas sezonā tās spēles ir ļoti maz, tāpēc viņiem pēc katra spēle ir ļoti svarīga, un pēc katras spēles viņiem, nu, mums jau var arī Ballītes. Un viņiem tieši tāpat, un viņi gadījās visticamāk neīstajā laikā, neīstajā vietā, kaut ko uzfilmēja, bija iedzēruši mašīna, meitene, kaut kas kaut kur noplūda internetā, un tad uzpūtās milzīgs burbulis no tā, un kā nu katrs to interpretē pēc tam. Jā, un galvenais jau stāsts par to, ka tas, nu, it kā stāsts ir Amerikā, bet tai pašā laikā tā valoda, kādā runā, ir nu, viņa jau visur ir vienāda. Un ir karsē meitenes, ir tie, kas ir tā kā līderi grupās, ir tie, kas ir labi mācās, bet kuri nav tik ieredzēti. Un, nu, tās kategorijas, kastas, kas noteikti šajos bērnos un pusaudžos, ir jau tieši tāds pašs arī Latvijā. Un tāpēc mums tie jaunieši, kas noskatījās, viņi tiešām bija ļoti uzrunāt un beidzot, ka ir izrāde, kas runā viņiem pazīstamā valodā. Un jauni cilvēki, galvenais tie ir... Viņi saka, jā, ka tas ir tas, kas notiek. Tas, kā kas notiek, jā. Kā jūs šito parādījāt tagad? Tas ir tas, kas notiek. Un vecāki, lai arī vecāki redz, un tāpēc nosaukums ir Labie bērni, jo skaidrs, ka visi ir auguši labās ģimenēs, un vecāki nevar iedomāties un nevar pieļaut, ka tas notiks ar viņu bērniem. Kā? Interesanti, Evita, jautājums jums, cik vispār sarežģīti ir veidot tādu teātri, kas ir saistošs tieši jauniešiem? Vai tur visas veiksmes pamatā ir tā tēma, vai tomēr tur ir vēl kaut kādi elementi? Nē, nu skaidrs, ka, lai veidot tās labi izrāde, vienmēr ir vairāk nosacījumi, bet, protams, ka visvairāk trūs stāsta, un tā kā Reinis Hanovs ar šiem jauniešiem bija atradis stāstu, tad, protams, ka tas ir veiksmes pamatā. Un tas, ka ir jauni cilvēki, viņi, nu, kā Pauls kopā ar saviem kursabiedriem, visi to zina, nesen tam gājuši cauri, pazīst. Un tas, kas skatos jaunus cilvēkus, veido jaunu cilvēku un sarunājas un visu tā skrituļo, un ko jūs tur vēl darat. Visu, ko dara. Jā, un scenogrāfija vienkārši, viss ir saprotams un... Nu, tie ir vairāk komponenti, kas savijās, bet, protams, galvenais stāsts, jo tieši tas arī vislaik latviešu teātros trūkst, ka nav stāsta par jauniešiem. Mēs sakam paldies un vēlam, tad izrādē panākums arī turpmāk, es domāju. Jā, un daudz skatītājs. Jā, tieši tā, un izdevušos sezonu kopumā.